Šī ir salīdzinoši maza saimniecība ar 220 hektāriem lauku, bet ar ļoti lieliem zaudējumiem. Vētras sakas nekur nav pazudušas. Fermu jumta ar vienu ir caurumos, lietus laikā fermā veidojas peļķes, un par postījumiem labību laukos īpašniecei ir sāpīgi runāt. Ēkas bija apdrošinātas, bet lauki gan ne. Ziniet, mēs neesam tik liela saimniecība, nu, viss tas apgrozījums nav tāds, ka varētu visu apdrošināt. Jo, ja laukus apdrošina, ja tu kviešus, tā tad visus kviešus tu vari, tu nevar kaut kādus laukus. Bet raža būtu bijusi ļoti laba, jo vārpas bija skaistas un dēls Juris bija sabarojis kārtīgi. Viņš teica, varbūt tiksim no parādiem šogad. Tur, kur kūla miežus, tur tiešām 8 un 9 tonnas rādīja no hektāra kombainā rādīja. Pašlaik parādu summa zaudētās ražas dēļ ir ap 150 000 eiro, par peļņu nemaz nerunājot. Šajā saimniecībā tika izmantot iespēju paņemt sēklu, plēves priekš sienu tīšanas un mēslošanas līdzekļus no uzņēmumiem, kuriem vasaras beigās pretī jādod graudi. Vajadzēja aizvest graudus vietā vai nosaktos. A graudu tā nav. Savukārt govis ar vien stāv zem zvaigžņotām debesīm, jo apdrošinātāji turpina lemt par izmaksājamo summu. Tikmēr jumtu lēnām labo ar šīferi, kuru atvedusi biedrība tavi draugi. Nemazāk sarežģīti klājas lielākās saimniecībās. Lauku atbalsta dienestā norāda uz vienu no lielākajām saimniecībām – lopkopības izmēģinājuma stacija Jaunpils. Dienestā neslēp, ka šeit nevarēs sekt visus zaudējumus. Vētra plēsa jumta segumus, dažas govs no satraukuma guva traumas, pēc kurām nācās tās likvidēt. Finansiāli lielākais posts gan kukurūz laukos, kuri nebija apdrošināti. No 300 hektāriem krustmums ir sabojājis apmēram kādus 100 hektārus. Nu, daļa, kā jūs redzat, šeit vispār nav ko vākt. Protams, no tiem 100 hektāriem daļa ir, ko mēs varēsim novākt, bet tur vairs tā barības kvalitāte nebūs tāda, kā nu, tādai kukurūzai, kur vispār nav skārusi krusa. Teiksim, rekrutika šitā pirma kukurūzes svālīte. Krusa ir sadauzījies, un šeit jau viss sākās, viss pelējumi. Un, nu, kvalitāte no tās kukurūzes nu, vairs nav nekāda. Risinājums meklēts visur. Ar atbildēm gan neviens nesteidzas. Ir solīts, cik es sapratu, arī no pagasta puses. Arī lats bija iespēja bildēt bojājumus nu, pēc krusas. Tas viss tika izdarīts, sabildēts, iesniegts. Arī ēkā, kādai tehnikai, kam bija zaudējumi, nu, viss tika iesniegts. Bet tā kā kaut kas tāds, kaut kāda atbilde par kaut ko, ko varētu saņemt, nekas tāds nav bijis. Lauku atbalsta dienestā skaidro, ka pašlaik zemniekiem ir 3 iespējas. Var pieteikties kompensācijai par salu nodarīto postu, platību maksājumam par sausumā cietušajiem laukiem un ēku modernizācijas investīciju projektam, kurā var pieteikt vētrā cietušās ēkas. Bet ko darīt tiem, kuri ir riskējuši un labības lauki šosezon bija bez apdrošināšanas? Zemkopības ministrs norāda, ka viņam ir vairāki priekšlikumi. Pirmais, ko darīšu, ir, man liekas, jābūt lauksaimniekiem iespēju paņemt bez procentu kredītu. Bet par ēkām gan viņš mudina turpināt pieteikties ēku modernizācijas projektiem, pat ja vēl nav saņemts apdrošinātāju spriedums. Būvniecība varētu ātrāk sākties, un kad apdrošinātāji ieskaitīs naudu, to varēs izmantot kā līdzmaksājumu. Viņš gan izsakās kritiski par lēno lēmšanu atbalsta sniegšanā līdz šim. Esmu pārsteigts, ka mums tāda nu, rokasgrāmata vai vadlīnijas nav, kas izriet no likumdošanas, kur būtu skaidri pasakāms. Valsts rīkojās uzreiz tā, un cilvēkiem ir iespēja šādas tādas. Vai veidosiet šādu rokasgrāmatu? Jā, es saku, tas būtu tas svarīgākais, lai visiem būtu šāda skaidrība. Kopā dažādos atbalsta projektos pieejamais finansējums ir līdz 10 000 000 eiro. Dāvids Frenfelds, Aivars Erdmanis, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.